Sveiki! Ko tev nozīmē mājas? Vairumam cilvēku mājas ir ļoti personiska vieta. Vieta, kur atpūsties un atgūt spēkus. Kad es domāju par mājām, es iedomājos par laisku atpūtu dārzā, siltu sauli un vēsu vējiņu sejā. Lai radītu videi draudzīgu un cilvēkam patīkamu un veselīgu mājokli, ir nepieciešams paņemt visu labāko, ko sniedz daba. Vai tu zināji, ka mūsdienās cilvēki apmēram 90% sava laika pavada telpās un tikai 10% ārpus tām? Diemžēl 30% visu ēku nenodrošina cilvēkam veselīgu iekštelpu klimatu. Pētījumi ir pierādījuši, ka veselīgā mājā ir nepieciešama dienas gaisma un daudz svaiga gaisa. Bet kā ar enerģiju? Eiropā ēkas patērē līdz 40% no mūsu kopējā enerģijas patēriņa. Tas ir milzīgs enerģijas apjoms. Lai apmierinātu šo pastāvīgi augošo enerģijas pieprasījumu, mums ir jārok ogles, jāsūknē nafta, jāiegūst gāze. Ko tikai mēs nedarām? Un lūk, arī parādās problēma. Tradicionālie energoresursi ražo ugļskābo gāzi. Arvien pieaugošais ātrums, kādā mēs patērējam dabas resursus, nopietni kaitē gan mūsu klimatam, gan mums pašiem. Un mēs joprojām saskaramies ar ilgtermiņa problēmām. Kā apmierināt augošo enerģijas pieprasījumu pasaulē, kur iedzīvotāju skaits arvien palielinās? Un kā izveidot drošus un ilgtspējīgus enerģētikas risinājumus, kas būtu piemēroti mūsu mājokļiem un apkārtējai videi? Atbilde ir mūsu acu priekšā. Saule ir lielā dzīvības un enerģijas radītāja. Kad saule silda zemi, tā rada labvēlīgus apstākļus visa dzīvā pastāvēšanai. Katru gadu saule sniedz 1500 reižu vairāk enerģijas, nekā patērē visi pasaules iedzīvotāji. Un tikai salīdzinoši neliela šīs enerģijas daļa šobrīd tiek pārveidota cilvēku patēriņam. Tas ir elpu aizraujošs potenciāls. Ir pieejamas vairākas ļoti vienkāršas sistēmas, lai izmantotu saules enerģiju tieši jūsu mājās. Saules kolektori, fotoelementu saules baterijas. Un iespējams, visvienkāršākais risinājums ir ļaut, lai jūsu logi strādā jūsu vietā. Saules stari ieplūst pa logiem telpās, rezultātā šī enerģija pārvēršas siltumā. Atceries, ko teica par vēso vējiņu manā dārzā? Lai regulētu siltumu, izmanto logu vai saules sargu. Tu pat vari ļaut savai mājai visu izdarīt pašai ar gudrās mājas vadības sistēmas palīdzību. Māja ir kā dzīves organisms, kur enerģija, dienas gaisma un svaigs gaiss nodrošinās jums svaigu un veselīgu iekštelpu klimatu. Tavs mājoklis var būt aktīvā māja, kas uzņem videi draudzīgu enerģiju tieši no saules, tādajādi saudzējot apkārtējo vidi, labvēlīgi ietekmējot klimatu un nodrošinot labvēlīgus dzīves apstākļus mūsu nākamajām paudzēm.